Šobrīd iespējamais aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis mums pievienojas ziņu studijā. Labvakar! Labvakar! Kāpēc jūs izšķirāties pieņemt šo izaicinājumu? Tā ir uzticība no maniem pieredzējušiem kolēģiem, kuri laikam spēja saskatīt mani, kad es varu šo amatu uzņemties un viņu iedrošinājums, un, protams, arī saruna mājās. Kur, kā jau es teicu, nebija viegla, jo arī iepriekš man ģimene daudz man neredzēja, bet visiem jau diezgan daudz esmu par šo tēmu teicis, kad ja nāk politikā, nu tad tas ir pienākums. Tas ir pienākums, un es ceru, kad es spēšu attaisnot to uzticību, kas šajā brīdī, kad tiešām šī situācija pasaulē nav tā, un nedod Dievs, kad būtu iespēja vēl jāpieņem ļoti smagi un grūti lēmumi, nu tad šī izšķiršanās nebija viegla. Šī nebija viegla, bet nu, es esmu 10,5 gadus dienējis un zvērējis Latvijas Republikā. Un šajā brīdī es arī uzņēmu šo atbildību. Jūs nu, pats sacījāt, ka jūs centīsieties. Sakiet, kas ir tās bažas, kas jūs nomāc? Tas, protams, kad tas jau nav nekāds noslēpums. Es esmu tikai nedaudz vairāk par 8-9 mēnešiem šajā politikā, un nu, tā varētu būt tas negluži iemesls, bet nu, šī mazā pieredze. Bet kā jau droši vien jebkurš cilvēks arī saprot, lai kaut ko iemācītos, ir jādara. Un šī gadījumā nu, par ministru neviens nepiedzimst. Strādāšu, kā jau es esmu teicis, ministrijā un Nacionālajā bruņotajos spēkos strādā ļoti kompetenti un pieredzējuši cilvēki, un šī tiešām nav tā nozara, kur vajadzētu kādas eksperimentus. Mēs nu pat iepazīstinājām skatītājs arī ar jūsu dzīves gājumu. Kur jūs līdšanajā pieredzē, līdšanajās darbs, jūsprāt, jums visvairāk palīdzēs ministra amatā? Droši vien viss kopumā, kas ir darīts, ik viens darbs, ka neskatoties, kas tā būtu bijis pa jomu, vai tas būtu saistīts ar sportu, vai tas būtu saistīts ar darbu televīzijā, vai tas būtu ar labdarību, vai tas ir saistīts ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Jebkurš darbs ir devis kaut kādu pieredzi, un, protams, kad šie 10,5 gadi Nacionālajos bruņotajos spēkos ir, ja godīgi sakot, tad droši vien man labākie dzīves gadi, kas man ir radījis to sajūtu, kad es varu uzticēties tiem cilvēkiem, kas dienu Nacionālajos bruņotajos spēkos, un es esmu pārliecināts par viņiem, ka viņi ir gatavi. Jūsuprāt, vai Latvijā būtu jāatjauno obligātais militārais dienests? Nu, man šajā brīdī to ir grūti spriest pirmām kārtām, man vēl jāsaka. Bet jūs esat bijis Nacionālajos bruņotajos spēkos? Jā, es esmu Nacionālajos bruņotajos spēkos bijis, bet tad man ir jāiepazīstās ar šiem pamatojumiem un arī to, ko ir teikuši iepriekš cilvēki, kad varbūt mums nav jāiet tāds ceļš, kā ir gājuši citas valsts, un varbūt kā Lietuva, piemēram, ir atjaunojies obligāto militāro dienestu. Mainās situācija pasaulē, un es domāju, ka varbūt mēs varam apmācīt šos cilvēkus, iesaistīt vairāk viņas zemes sardzē, bet, kā es teicu, tas ir jātiekās ar ministrijas vadību un Nacionālo bruņoto spēku vadību, un tad jāsaliek visi plus mīnus, jāprunā, un tad es varētu arī pilnvērtīgāk jums atbildēt, kāda tad ir tie iemesli, kāpēc varbūt vajag vai nevajag atjaunot obligāto militāro dienestu. Daļai sabiedrības jūs vispilgtāk esat palicis atmiņā kā šoumenis, kā sportists, nevis politiķis. Vai un kā jūs to domājat mainīt? Nu, es ceru, ka es jau esmu mainījis, un tas ir diezgan grūts darbs, jo stereotipi ir ļoti, ļoti sīksti. Un laikam šajos 7 mēnešos, kamēr es biju Saimā, man ir izdevies drusciņu varbūt pārliecināt cilvēkus, kas ir apkārt tieši Saimā, kad nu, varbūt tie stereotipi nevienmēr atbild tam, par ko kā cilvēkiem izveidojas priekšstats par konkrētu cilvēku. Tāpēc tas bija, jā, tas nav viegli, bet nu, es nekādā gadījumā, protams, nevaru atteikties no tā, ko es esmu darījis iepriekšējos 48 gadus, un tas būs manā dzīvē tāpat paliks. Tā kā, bet iespējams, ka tas var palīdzēt arī šajās sarunās un iedrošināt, kas varētu būt viens no manām tādām, nu, negluži prioritātēm, bet vēlmēm, lai cilvēki, kas dzīvo šeit Latvijā, viņi visi būtu gatavi, nu, grūtā brīdī iestāties par šo valstu.